Mūzikla soļi no Latvijas līdz Bolivudai. Tāds ir jau 18. kinolektorija, tas, ko tu nedrīksti nezināt, jaunās sezonas sauklis. Līdz jūnija vidum interesentiem būs iespēja iepazīt ikoniskus un nozīmīgus mūzikla žanra piemērus pasaules kino vēsturē. Interese ir par šo kinolektoriju diezgan liela, iespējams arī tāpēc, ka mums ir vairākas lielas filmas. Un īpaši arī tāpēc, ka pēc pandēmijas cilvēki ir izslāpuši pēc krāšņiem notikumiem, un tāpēc arī mūzikli bija viens tāds, nu, tāda laba tēma, jo tas ir kaut kas skaists un kaut kas krāšņš un interesants. Nu, tāda patīkami skatīties. Profesionāļa lekcijas pirms filmām ir kā pievienotā vērtība kino seansam, un pēc rīkotāja domām arī noteicošais iemesls, kāpēc kino lektorijas apmeklē pastāvīgs interesants loks. Kino lektorija sezona atklāja 1939. Gada mūzikālā filma Oze zemes burvis ar 17-gadīgo Judy Garlandu galvenajā lomā. Šī Viktora Fleminga filma iezīmēja tā dēvēto Brodvejas mūzikla zelta laikmetu. Tas zelta laikmets, viņš pieprasa gan to stilistiku, dziedāšanas manieru īpaši, un jā, šī filma pilnībā atbilst šim zelta laikmetam, un ļoti daudz melodijas, ne tikai Slavena Over the Rainbow, ir pasaulē jau nu, tā kā atraduši savu vietu un dzīvo dažādās citās krāsās un iesudējumos. Leading from your window pane to a place behind the sun, just a step beyond the rain, somewhere un tā. Lektorijā skatītājiem kopumā būs iespēja iepazīties ar 6 filmu izlasi. Tai skaitā ar laikam vienīgo Latvijas kino klasiku mūziklu, turismu popularizējošo Aloīza Breņča 1972. Gada filmu Lielais dzintars. Līga Gaigala un Otto Ailts, Latvijas televīzija.